Kristīgo lieldienu tradīcijas mūsdienās ir savijušās ar latviskajām, bet vai mēs zinām, kas vispār ir šie svētki, kur meklējams to sākums? Atbildes uz šiem un vēl citiem jautājumiem par lieldienām skatieties sižeta turpinājumā. Lieldienu pirmsākumi zināmi jau pirms kādiem 7000 gadu, kad saplūda divas ļaužu kopienas, vecās Eiropas zemkopji un ienācēji no stepēm. Donavas upes leitece bija tā vieta, kur abu kopienu paradumi saplūda. Vecā Eiropa iemācījās rīkoties ar zirgu, un no ienācējiem lielākā daļa kļuva par zemkopiem. Un vispār visa tā lielā diena jau ir tikai tāda viena diena, vai nu tagad 3 dienas izceltas no tā lielā notikuma, ka zeme atdzīvojās, zeme it kā tiek jauna radīta, un cilvēks piedalās pie tā kopā ar dievībām. Tā kā tā ir ļoti, ļoti sena lieta, un tas bija visiem, ne tikai mums baltiem, bet tas bija visā Indo-Eiropā, tā saucamajā Indo-Eiropa, tādēļ, ka tie ārieši no stepēm saplūda ar tiem vietējiem ārājiem, zemkopiem, un izveidojās tā saucamie proto-indo-eiropieši. Tas viss nāk jau no tiem seniem laikiem. Pēc latviskajām tradīcijām lieldienas jeb lielā diena ir pavasara saulgriežu svinības, gaismas uzvar pār tumsu un saules atmoda. Vairākums senlatviešu gadskārtu, tostarp lieldienas, ir cilvēkotas jeb personificētas. Dainās lieldienas ir personificētas ar lielo sievu Mārgietu, kas ir kārtējā Māras izpausme, un 3 māsām Annu, Maiju, Grietu. Lielā diena, tāpat kā visas mūsu saules gada svinības, ir kur cilvēks ar dievībām strādā kopā, lai kaut ko veiktu, auglības labad parasti. Un arī lielajā dienā tie ir lielā mērā arī auglības svētki, auglības veicināšanas svētki. Lieldienu svinēšana saistīta ar rituālām darbībām, kad cilvēki palīdz atmosties zemei, veicina tās svētību, kā arī auglības un veselības nodrošināšanu. Dainās redzamākie lieldienu simboli ir olas un plācenis, kas simbolizē sauli un saules atmodu. Oliņas ir visādos rituālos, kas saistās ar lieldienām. Tas ir dzīvības simbols. Tur ir iekšā zelts un sudrabs. Zelts un sudrabs ir dievu krāsas, baltums un dzeltenums. Un pat tāda mīkla ir par to, ka iekšā tāds mīklu minēšana, tas arī pieder pie svētkiem. Un tām olēm ir jāiet no rokas rokā. Tā ir tā doma, lai viņas tā dzīvelīgi kustās dažādi veidi, kā cits citam to olu vai nu dāvina vai vinē tajā sišanās brīdī. Interneta resursos atrodama informācija, ka lieldienas ir svarīgi kristiešu svētki. Arī Uguņu ciema baptistu draudzes sludinātājs Kaspars Maķevics sarunā uzsvēr to, ka kristīgajai pasaulē šie ir svarīgākie svētki, jo lieldienās tiek pieminēta Kristus krustā sišana un pēc tam svinēta Kristus augšām celšanās. Taču arī laiks līdz lieldienām kristiešiem ir nozīmīgs, un tas aizsākas jau ar gavēņa laiku. Kristiešiem jau lieldienas iesākās patiesībā ar gavēņa laiku, kur mēs pārdomājam īpaši par savu dzīvi, kur mēs cenšamies varbūt kādas lietas nolikt malā un vairāk darīt kādas citas lietas, lai tiešām mēs augtu, pieaugtu tuvāk Dievam. Un, protams, tad nāk Pūpoles svētdiena, ja Palmu svētdiena, kur mēs svinam to, ka Jēzus ieiet Jeruzalemē, un no šī brīža sākās Jēzus šī aktīvā, ja tā var teikt, ciešanu periods. Un tad mēs zinām zaļo ceturtdienu, kur Jēzus iet uz šo vietu, ko mēs saucam par Ģedzemenes dārzu, kur viņš saka: Tēvs, ja šis biķeris var iet man garām, tad lai tas iet, bet lai notiek tavs prāts. Un tas mums māca to, ka vienmēr mēs dzīvēs mums vajag lūgt Dievu prātu, nevis lai mūsu prāts notiek, bet Dievu prāts. Tad mēs pieminam Lielo piekdienu, kur ir šis notikums, kur Jēzus iet uz Golgātu, kur viņš mirst pie krusta par mūsu grēkiem, un pie krusta mirst arī noziedznieks, kuram nebija iespēju
labot savu dzīvi, un šis noziedznieks, esot pie krusta, nožēlo savus grēkus, un Kristus viņam atbild, tu būsi ar manīm šodien paradīzē. Un tas mums māca to, ka vienmēr ikvienam no mums ir pieejama šī piedošana, vienmēr mums ir iespēja nākt pie Dieva, jautāt viņam žēlstību, un Kristus ir tas, kurš mums piedod. Un tad, protams, ir šīs svētdienas rīts, kur sievas dodas uz kapu, un viņas redz, akmeņus ir novelts. Un viņas ieiet iekšā kapā un redz to, ka kaps ir tukšs, jo viņš ir augšām cēlies. Arī man pašam tika dota iespēja būt pie šajā vietā, ko tiek uzskatīt, ka tas ir tas kaps. Un tā ir laba sajūta, ka tu vari ieiet šajā kapā un redzēt tiešām to, ka kaps ir tukšs, viņš ir augšām cēlies. Viņš ir pieejams mums šodien. Ja pēc latviešu tradīcijām ola ir saules simbols, tad kristietībā ola nozīmē Kristus augšām celšanos, pārvarot visus šķēršļus, novaļot akmeni no kapa. Līdzīgi kā cāles izšķelšanās brīdī pārvar olas čaumeles pretestību. Taču arī kristīgie cilvēki lieldienās tiekās pie kopīga galda, kur tiek ēstas olas un ar tām veiktas dažādas rotaļas. Kad kristīgā pasaule ieturēja gavēni, tad, protams, tas viņiem prasīja atturēties no kādām lietām. Un viena no tām lietām, no kā gaveņa laikā var atturēties, ir ēdiens. Un tīri normāli, ka pēc šī gaveņa, protams, saimniecībās putniņi ir sadējuši olas, un šīs olas ir jāpēr. Un tā tiek uzskatīts arī, ka kristiešiem tas bija liels pasākums, kur viņi sanāca kopā, turēja kādu mīlestību, un noteikti tur bija arī lieldienu olas. Es domāju, tajā pašā laikā šodien mēs krāsojam olas un mēģinām viņas kā izdaļot. Tas nav nekas slikts arī kristīgajā pasaulē. Arī mēs, manā ģimenē, mēs gan krāsojām olas, gan ar viņām sitāmies. Un nevis tādēļ, ka tur būtu kāds īpašs rituāls, bet tikai tādēļ, lai satuvinātu un radītu labu atmosfēru ģimenē, svētkos. Viens no tipiskākajiem lieldienu simboliem ir lieldienu zaķis, kas nes krāsainas olas. Interneta resursos minēts, ka vēstures avotos pirmo reizi lieldienu zaķis minēts 1555. gadā, taču šoreiz tas tika izmantots vienīgi svētku cepetim. Zaķis ar olām bērnu sāk apdāvināt gadsimtu vēlāk, bet nav zināms, kāpēc tieši zaķim ir uzticēts šis gods, taču saglabājušies atsevišķi minējumi par to. Par to neviens nerunā. Baumas klīst, ka tas ir no vāciešiem, bet tu sazini, zaķis ir ļoti vaislīgs, tā kā viņš ļoti labi iedarās tajā auglības domā. Un tas, ka viņš it kā olas dēja, viņš dēja kaut ko citu, bet tas pēc olām varbūt kādam izskatās. Varbūt, ka kāds ir kādu joku triedis, un tā viņš ir ieradies. Tiešām nezinu. Bet zaķis ir visā Eiropā. Viņš te ir ieklīdis un ir uz palikšanu. Mūsdienās vispār pieņemtais lieldienu datums ir pirmā svētdiena pēc pirmā pilnmēneša. Gads kārtu svētkos, tajā skaitā arī lielajā dienā, gadsimtu garumā veiktās rituālās darbības un to jēga pamazām ir pagaisusi, vai to nozīme ir mainījusies. Taču arī mūsdienās cilvēki, gatavojoties lieldienām, joprojām krāso olas, gādā par pulpolu pušķiem un ar tiem iepar tuviniekus, kā arī neatņemama sastāvdaļa ir šūpošanās. Par lieldienu nozīmi interesējās Kristīna Frēmana, Girds Grenevics, Talsu televīzija.